koku liktenis tukumā. Ja jūs interesē, nu vispār visus, kurus interesē koki pilsētā, var noskatīties nelielu stāstiņu par to, kā šodien mēs braucam uz tukumu. Imants samontēs, ieliks Imants, jā, pamāj. No koku skolas biedrības samontēs un ieliks stāstiņu par to, kā Kurzemes iela tukumā ar daudziem kokiem. Gandrīz 100 kokus paredzēts projektā nocirst. Bet vai ir visi jācert, vai nav jācert, viedokļi dalās. Aizbrauksim, paskatīsimies un jums arī parādīsim. Skatāmies! Labie koki šodien ir tukumā, lai parunātu gan mēs Lauru, gan arī daudz citi ir atbraukuši. Parunāt par kokiem tukumā. Pie Kurzemes ielas rekonstrukcijas vairāk miljoni tiks iztērēta. Un jautājums, vai šīs lietas būs ikropļotas un būtu varējuši izaugt tik lielas kā šī liepa otrā pusē. Tur man tiešām stāsta par to, ka Mārtiņš ir komisijas vadītājs. Ja? Jā. Mārtiņ, tas stāsts tukumā šodien ir par to, šodien jāpieņem lēmums. Ja? Principā, jā, beidzot tas lēmums ir jāpieņem, tāpēc, kad viņš jau ir diezgan ilgi bumbulēts no vienas puses uz otru puses. Es saprotu, divus gadus tiek beidots projekts, šobrīd ir projekta tā, nodošanas fāze, un jā, tas lēmums nav vēl pieņemts līdz galam. Tad tukuma arī cilvēki, kuri skatās, nu, es ieliksim sociālos tīklos, šo tas stāsts ir par to, kad lai arī jums, tiem, kuriem nav laiks atnākt uz publiskām apsturēšanām, lai jūs zināt, kas tad tukumā notiek, ir stāsts par to, ka liepas 40, apmēram 5 gadus vecs, tā kā šī tukuma ap Kurzemes ielu rajonas, šeit tās ēkas un skola un bērndārs, saprot, viss apmēram ir tik vecs, arī koka varētu būt tad stādīt, viņām vajadzētu būt visām šādām, vismaz 40 cm diametrā un palielu vainagu. Pārsvarā koki ir, mēs varētu iet lēnām Mārtiņas priekš, un pārsvarā koki ir 20 cm resni un par pievām. Un ar ļoti sliktu vitalitāti un ļoti nelielu pieaugumu. Un tāpēc projektētājiem bija ļoti uzdevums, ka visus kokus var ņemt ārā. Visus ņemt ārā un visus atjaunot, kā jaunas stādījumus veidot. Tad nocirsti 99 un iestādīt kaut kādi 160 vai kaut vairāk tiek iestādīti. Jautājums, protams, ir, cik lieli ir tie stādi un cik kvalitīvi, kur tiek iestādīti un arī kā ņem tiek sagatavota vieta. Un cik ātri viņi atkal veidos to vainagu, ko šobrīd veido šie koki. Jā, ja cilvēkiem protams. Pilsētā vajag kokus ar lapām, un jo vairāk ir koku lapas, jo vairāk koki pilda tās funkcijas, kuras ņem ir jāpilda. Jā, nu tad... Jā, viedokļi ir dažādi, viņi dalās, tāpēc arī šobrīd esat jūs. Ir arī vēl citi eksperti, kuru viedokļos atkal mēs ieklausīsimies. Jo nu, viens viedoklis, kas no mūsu puses ir izskanējis, ir, kad varbūt tās, kad ir viena puse ielas jānozāģē, otra jāatstāj, jo tā viena puse ir acīm redzami sliktāka, un tur varbūt viņi vairāk arī traucē projektu īstenošanai. Mēs runājam par otru ielas pusi, kur ir jūtami sliktāk, tur tā zaļā zona ir. Es ātrumā pareitināju pēc augstnes dziļuma, kā apmēram 2 kubikmetri auglīgās augstnes uz vienu koku. Tad liepa pēc 40 gadiem izstās tā kā tāds nepārāk veiksmīgi gandrīz tāda pusdzīva ābele, jā, nu, 4, 5, 6 metri un mazu vitalitāti, mazu lapām. Un par tādiem kokiem pilsētā, kuri nestrādā kā koki, kuri mirst un agonē, protams, mazu prieki ir. Tā kā es saprotu arī to sākotnēju uzstādījumu, ka šos kokus nomainam pret veselīgiem skaistiem. Es sev negribētu pats arī ātrumā, ja mēs runājam šādus kokus. Tie, kas ir tukumnieki, zina. Pirmkārt, jau tas stāsts par kokiem, jā, viņi ir labi vai slikti, un tā Latvijas, tā tendence, tā jūsu situācija ir tikai kāds 10% no pašvaldībām vismā risina šīs problēmas. Jo pārsvarā, tad jautājums, kokiem ir, tad viņus automātiski saglabā, un jo visi koki ir labi. Latviešiem ir tāda, mēs pat, ja nomirstam, gribam, lai mūs saglabā mežā, mums tā meža fakultāte, dārznieki un visas šīs, mums ir diezgan augstā līmenī. Bet mums koki patīk, un mēs pārsvarā 90% gadījumu automātiski visu koku saglabājam. Bet tur ir tas otrs stāsts, varbūt tās Jāni padod man to plakātu, ko mēs esam tās sekas, ja mēs tikai mūsu uzņēmumā tikai kokiem strādājam, tad mēs tās sekas ir, ka cilvēki nav iemācījušies to pēcticību, ka mēs saglabājam kokus, mēs zinām, ka tur jānobūvē, jāieliek komunikācijas
Un koks tiek saglabāts, bet jautājums, kāpēc viņš izstās tik bēdīgs un kāpēc arī šeit, ejot pa to ielu, daudz no tiem kokiem nav. Ka mēs neesam iemācījušies tas, to sakarību, ka nocērtot saknes, mums tas koks drīzāk būs sliktā stāvoklī vai aiziet bojā. Jo tā nobīde tādai liepai, kā jau teica, ir bieži vien bija 30 liepas, mēs nocērtām pusmetra attālumā saknes, tikai 3 aiziet bojā. Jautājums, pēc cik gadiem skatījās? Jo, ja aiziet bojā pēc 10 gadiem, vai tas bija no tā, neviens nesavalk kopā. Ja mēs pēc 3 gadiem skatāmies, tad liepa ozols vismaz 4-5 gadus var izturēt ar diezgan smagiem bojājumiem. Un līdz ar to cilvēkiem tā atmiņa uz konkrētām darbībām, nu, mums ir tik daudz ikdienā, kas ir jāatcerās, ka mēs nu, to vairs nesavalkam kopā. Un tas ir normāli, katra mums sava joga, bet kā ārsts var pateikt, tas ir no tā, ka pirms 20 gadiem īstenībā bija tā operācija, un tagad mums tas nav kārā. Tad ar kokiem tas pats tās, es to padodu apkārt, tas ir tikai tāds, mums, ka mēs komunicēt ar zīmēm ir vieglāk, ja arhitekts un daudzi attīstītāji runā par to, ka mēs beigās ir skaisti koki, un tas ir gan projektētāji, gan attīstītāji, gan visas iesaistītās puses, mēs runājam, ka mums pilsētā latviešiem gribas, lai ir koki. Tad mēs jūtamies tā kā mājās, labi jūtamies. Tā kā mēs runājam par to, un tas veids, kā jums sasniegt, ir, ka mēs šobrīd joprojām darām visu to, un būvnieki, īpaši ceļu būvnieki, gandrīz neviens pagaidām nav gatavs nebraukāt pa koku saknēm, nerakta lielu kausu komunikācijas iešana, tā ir tāda realitāte. Mēs ar ēku būvniekiem, kādām 20-30 kompānijām esam par to runājuši, satiekoties objektos, bet ar ceļu būvētājiem arī Rīgā šobrīd ir skandalozāk Krišāna Barona iela, šogad vēl kaut kādi 10 km ielu saguma nomaiņa, un arī tur lielie būvnieki, man tāks 5 vai 7, tad ar viņiem tā vadās, tas diezgan sāpīgi ir pat stumbra aizsargus, neliek dēļus, un jo koki jau izdzīvos, jā, nu, viņi jau nekur nepazudīs. Bet pārsvarā darot to, mēs varam sasniegt to, bet sasniedzam to, jo, ja koku aizsargāt, tad ir lielāka iespēja, ka viņš beigās ir dzīves. Tas tāds mazs zīmēns, par ko jums ir kurā gadījumā pie realizācijas būs jāpadomā. Tā kā būs tie, kad no tūkuma iedzīvotāja puses ir kāds, vai tas ir dārznieks, vai kāds, kurš īstumā iet pie tiem racējiem, tiem apakšu uzņēmiem, kuri vienkārši viņiem noslēdz līgums izrakt ranču vai aizvest grunti, ar viņiem runāt par to, kad kokiem ir saknes, viņas ir tik tālu un viņas ir visas ļoti vajadzīgas. Katra sakne, kura būs nost, arī jūs, nu, tie cilvēki, kuri saprot, ka tie koki ir vajadzīgi tukumniekiem, tas tāds ievads būs tādī brīdī, ka būvēs to ielu jāiet klāt. Lai ko mēs šodien nolēmam, tad tie koki, kuri būs palikuši, vienmēr ir par tām saknēm jāuztraucās. Jā, jūs izdomājat, kā to ierakstīt, un otrs ir viens uz papīra, visi parakstās, mēs saudzēsim kokus. Tāpat kā darba organizēšanas plāns, visi celtnieki, būvnieki paraksta dokus un visu, bet dara tāpatās kā parasti. Nu, mēs valsts mākslas muzeju 4 gadus būvēja Rīgā parkā, un tur bija kādas 100 apakšnieki ar lielajiem būvniekiem, Reva un citiem, un visi bija parakstījuši darba organizēšanas plānu, bet neviens nebija sapratis, ka tie koki būs jāizsargā. Ka nevarēs braukt pāri, ka nevarēs rakt, un tad katru bija jārunā un jāpēc tie risinājumi. Tā kā no jūsu puses būtu fēni, ka kāds ir, kurš ir gatavs iet, vai tas ir biedrība vai privāts vai kā no štata, no, kā dārznieks vai no arhitekts vai kāds, kurš tiešām iet un pastāst tos celtniekus. Jo vienalga, ko mēs kā konsultanti vai kā cits, tas ir vējš aizpūš mūsu vārdus, bet tā sapņu raušana ir tā, kas visvairāk ietekmēs to, kādā stāvoklī būs koki tukumā nākotnē. Un tad tas stāsts par mūsu mantojumu, par to, ka mums tie koki, jā, tā sajūta pieeja, ka viņiem gar iela ir tā, taisam tā, kā jūs teicāt, es aizmirstu vārdu, bet Aivaram, jā, ka viņiem ir 15 gadi apmēram, jo tas koku izmērs ir tāds, un pārsvaroši tas, ka viņi ir trīs reizes vecāki, 45 gadi. Jautājums, kāpēc tie koki nespēja realizēties? Parastā liepa 45 gados ir apmēram 20, 22, 25 metri, milzīgs koks, lielauguma koks. Un tas būs vairāk stāsts ar to, kā tas ir noticis, un tad vienā pusē mums ir apmēram 2 metri, mums šeit bija tādā ātra situācijas analīze apmēram 2 metri platījos, otrā pusē apmēram 3 metri platījos. Un no tā jau mēs dzirdējām, jau iedzīvotāji novērojam, ka vienā pusē koki ir labāk, un tas būs saistīts visdrīzāk ar to, jo komunikācijas ir abās pusē, bet apmēram 3 metri platījos. Un koki ir apmēram par, teiksim, 2 metri lielāki šie tajā. Idejas. Nav vienam iebildumā, ne? Tā tas novērams. Vismaz ātrumā likās, un arī nedaudz resnāki diametrā viņi ir kaut kā 25 un te kaut kā 15 cm idejas tas koks. Vēl mēs ātrumā paskatījāmies, ka šeit ir apmēram augsnes auglīgās daļa, respektīvi līdz grantī, līdz oļiem. Tāds lielais ģeoloģiskais jautājums būtu šeit, kāds no cilvēkiem zina, vispār mēs atramies uz Grānskalnu šī vietā, kur zemes iela ir, vai
Nu, jo man pašam liekas, ka ir ļoti evidents un ka tur nav obligi slānis apakšā, ka tiem kokiem pēc viņa tās vitalitātes šķiet, ka viņš mēģina augt, un tad ir tas vasaras sausais laiks, un viņš nokāls tas zariņš, tas jaunais pieaugums. Tāpēc viņš laiku taisās pušķīšu, un tāds mazs ir un kroplīgs tas koks. Kad liepai īstenībā te nepatīk, tai parastajai liepai jaušanas apstākļi tādi, kā viņi ir. Šie koki ir iestādīti, bet viņi nav sajūsmā par to. Un tad, tas tāds novērums. Tu man liekas, ka drīz kāds, kurš konstatē, ka tas koks ir trīs reizes vecāks nekā viņam, nu, pēc tā, kā viņš ir izaudzis. Tāds norams. Nu, mēs ātri izvilkām, ka tur bija apmēram 8 tekošie metri, reiz 2, ja 4, laikam, visi tādi kokiem. Atvienas 4 metri ar kokiem, 8 kvadrātmetri un 20 cm dziļumā. Tas ir apmēram 2 kubikmetri sanāk. Augsne bija vienam kokam šajā pusē. Otrā pusē mums bija ātrāk ormola, bija nedaudz labāka. Tur mums bija pat nedaudz dziļāks tas slānis. Mēs daudz nebakstījām, kaut kādu 10-20 dūrienu bija katrā pusē, bet tāpēc tas ir tāds, protams, kārtīgāk, kurā tu iet un sarakstīt to. Tur bija jau kaut kādu 30 cm. 45 jau, principā. Atsipšos jau tās 45, bet vidējais kaut kur bija 20, kaut kur tad es to vidējo. Un attāls ar kokiem nedaudz lielāks, platāks, nu tur kaut kādu būs visā ātrumā 4 kubikmetri. Jā. Varētu, protams, precīzāk to dabūt. Viena uzreiz tāda cipara cilvēkam, kas labi atcerās cipara, tāds koku standarts, kas ir Eiropā, Vācija, viena no pilsētām, tad ir jau uz jumta stāde, tad ir kokiem, protams, izvērts mūžs, apmēram 30 gadi, un viņiem ir 12 kubikmetri, bet pilsētā ir stāde 24 kubikmetri, tāds cipars, ko mēs vienkārši pierakstam kokam vajadzētu. Tāpat viņš nav uz 100 gadiem, Vācijā vidējais koks pilsētā uz 40 gadiem, tāpēc jautājums par šo koku mūžē viņa 45 gadus, tādā tāpat Berlīne, Unterden, Linden, ka viņi vienreiz 40 gados pārstāda tos kokus. Bet tur ir nedaudz cits stāsts, cita pieredze par to, ka viņiem ir lielas koku audzētājs, lielas pilsētas, lielas budžets. Vienkārši viņiem, lai būtu veselīgi koki, viņi to substrātu nevis tā kā šeit 20 cm, bet sastāda... Kaut kur beidzot? Atbūs, bet tā to ir, ka būs tālākas. 9, nezinu, esam pamēģināt. Es arī neesmu šīm tāplēm un stūru. Jā, es liriski nedaudz par to, kā mēs sastrādājam un cik daudz iedodam to materiālu tiem kokiem. Un ko mēs no viņiem varam sagaidīt, jo tā ir tāda ļoti saistīta tāpatās, kā mēs ja par naudu runājam vai par ēdienu runājam vai par kaut kādām, cik mēs ekonomikā liekam. Tas viss ir saistīts. Man patīk tāds Čehu universitātes Bruno. Profesors bija Jarets vai kaut kā tā sauc, kurš atbrauc un teica, ka viņi bija saskaitījuši kokam saknes. Man liekas, tā viena tāds cipariņš, ko ievadam, es gribēju arī ceļu projektētājiem, ko es bieži vien atceros, ka viņi saskaitīja kokam patiešām saknes. Spurgaliņa ir 2,3-2,7 mm tā sakņu galiņš, tāds galētiņš, ko koks absorbē. Ūdeni un caur ūdeni barības vielas, mikroelements un makroelements. Tad viņš saskaitīja, kad saskaitīja tā bija regla, viņi saskaitīja visas skujas, un saskaitīja ar slotiņām 10 studenti, 3 mēnešus laucīnos, un saskaitīja tās spurgaliņas tik tam kokam. Milzīgs darbs, kad ar studentiem ko tik neizdara. Uz vienu kvadrātmetru bija 360 tūkstoši spurgaliņas eglē. Un saskaitot skujas, bija uz pusi mazāks bija skuju skaits, respektīvi divas tās mazās sakņas. Viņš nevarēja atcerēties, bija divreiz vairāk, kurš viņš nevarēja atcerēties, viņam bija jāpārskaita, tas bija tā viņa bēda. Bet bija korelācijas ar to, ka tas skaits ir saistīts. Un mēs varam nerokot apakšu saprast, cik daudz tās saknes ir. Mēs varam saskaitīt kokam lapas. Lapām būs, teiksim, uz vienu normālu lielumā liepas lapa būs 5 spurgaliņas. Es apmēram pieņemu atkal. Un mēs varam pieņemt atkal lielai liepai būs, nezinu, 300 tūkstoši lapas, šādai būs 3 tūkstoši lapas. 100 reizes mazāk nekā lielai lapai. Tas būs saistīts atkal to pašu, tiem pašiem 2 kubikmetriem, ka lielai liepai būs visdrīzāk 200 kvadrātmetri vai kubikmetri. Jautājums atkal kāda augstā ņem. Tā ir tāda cipari, kur ir saistīti. Ielas labajā pusē, kur pie tām mājām, kur tie lielie koki, jā, tur bija arī ir iesniegums par to, ka grib tos kokus nocirst, jo viņiem ir tumšs. Bet viņi nepadomā par to, ka tā tums ir ziemeļpusē. Jo tagad Jānis sagriezīšu to filmu, Jānis tagad atbildīgi pasakam, jā, kuri zina šo iedzīvotāju viedokli, nu tad iedzīvotāji grib tos kokus saglabāt vai negrib, jo jūs iedzīvotāji atpazīst, jūs arī visvēl sociālās tīklos grib cilvēku, jūs dzīvojat un netālu.
Vai cilvēki ļauj tur nocirst un iestādīt lielus kokus vietā uzreiz? Kreisajā pusē, nē, labajā pusē, jā, viņi šos te lielos kokus negrib, jo viņiem iznāk dzīvokli ziemē pusē, un viņi uzskata, ka koki dod to. Un tur arī mazāk vispār ir, tur ir vairāk bērnāžas un tur. Cilvēki, ir jāsaprot tas, ka cilvēkiem bieži vien ir jāredz ar aci, ka viņš tiešām iet bojā, ja? Tagad arī šeit ir tas variants labi, zāģēsim visu nostādīsim jaunus, labi, bet tikai tad, ja projektā tiek dota garantija, ka kokam ir tik augsne, cik ir vajadzīga, un koks ir kvalitatīvs pēc tam. Ja ir ķepļa projekts, kur vairāk kā 2 kubikmetri nevar iedot piedošanu, nē, nu es saku, tad es redzu, ka tā ir pašvaldības nauda, kas ir atkal ieguldīta neliederīgi, tad atstājam tos kokus, lai viņi aug. Mēs jau, ko cilvēki teiks? Neko vairāk neiegūsim. Neko vairāk neiegūsim. Nav jēga, līdzekļi tiek izlietoti. Cilvēki teiks, redziet, paldies Dievam, ka mēs izcīnījām, ka tajā pusē tie koki palika, jo tie tā nīkuļo. Pēc šīs uzmanes, es uzreiz tā, lai mums mēs traujāk uz priekšu, es mazākas lielākā daļa sapratu. Jā. Bet tā doma ir, ka mēs izmēr uztaisim eksperimentu. Vienu ielas pusi mēs atstāsim tādas kā ir. Tieši tā. Būtu fēnījumais projekta vai pašu. Un otrā darām kā vajag. Jā. Vai tiešām nevar izdomāt to, ka, jo ja mēs otrā pusē atkal tikai iestādām projektu pēc, ķeksīšu pēc, lai tur būtu, tad nav jēga vispār tur stādīt kokus. Kā projektā tais, mēs varam vēl projektā? Projektā tais teica, 2 kubikmetrus. Nevis 2, bet vismaz 10 kubikmetrus. Es redzu, ka mēs ar šo te ietvi un brauktu, jā, mēs varam to zonu visu mēģināt ar šo te augu zemi sagatavot, jā. Par to es arī iepriekš jau domājis, jā. Tas nav nokavēts. Tas ir ļoti labi, ka jūs šeit esat. Man pilnīgi arī bišku savādāk viskas, jo tā tad ir. Un te ir tā problēma, ka varbūt tās projekta veidotājiem ir vairāk arī ar speciālistiem jākontaktējot, gatavojot projektu. Arī ar šo tas koku stādīšanu. Nu mēs arī tā ir kļūda, ka sapnis, ka mums 50 projekts sākums, parasti mums 50, tad, kad projekti ir iesprūduši. Slipti varbūt vajag pareizāk sākt lietu, jo šī koku stādīšanas schēma mums ir gadus 10 gadus, kas ir apstiprināta starp ainavu arhitektiem, starp visuriem, ja. Tā ir standarta schēma, tā nav manis izdomāt vai pieņemt. Piedodiet, teikšu prasti sūdīgas schēmatas. Jā. ja ir, kāpēc? Ja viņai strādā, ja ir laba augstnē. Ja mēs strādām kaut kādā vizdenes augstnē, kur ir arī tukumā ir vies, kur ir mālēna laba augstnē, ne? Ja tādā mēs strādām, koks aiziet pamat grunti, ar visu labi. Bet šeit te izstāsta nav tas stāsts. Arī apkārt kokiem ir diezgan grūti, un ja mums ir abās pusēs vietas, un mums auglīga augstnē ir 20. Pat vietām 10-15 centimetri, kokam, nu, viņš ir tāds, kā mēs šobrīd redzam. Jo es uzskatu, ja dara, tad dara kārtīgi, lai koks tiešām nenīkuļo. Tad uztaisam rezonē. Tagad patiešām mums no tādas jau informācijas diezgan daudz, lai mēs varētu no tā, ko jau tagad jūs esam dzirdējuši, iziet ātri un tās balsas saskatīt. Kāds mums rezonē? Lielākā daļa ir vismaz deputāti beigās, un, nu, vai komisija nobalsos un deputātiem vai bez deputātiem un izlemjiem, bet es vēl tikai vēl tās nedaudz par to pirmsnēs aizsītrojumu piekto variantu. Nu, es par to varētu vēl parunāt par tiem iegūmēm, ko mēs iegūtu un naudas izteikt, cik es izmaksātu. Lai mēs, un jo pagaidām izskatās, ka mēs uz to vai pat uz trešo, ja? Kaut kur telemās pa vidu ir. Un, ka pilnīgi viss mēs nemaksātams. Jo arī man tādā kā šī varianta, ka visus mācās, ka mums ir viens vai divi kaut kas ir labāki. Vēl labāki arī tādī kreisajā pusē, nu, kur vispār koki labāk, tur ir daži, nu, vēl labāki par pārējiem. Nu, kad, ja mēs paskatāmies tādī inventarizāciju... Bet te ir vēl viena tāda būtiska niansa, ja tad kreisā puse visus, tas nenozīmē abas rindas, tas nozīmē tikai pirmo rindu. Jā, jā, protams, to, kas ir starp brauktuvi un trotuvi, kas ir tie vājākie koki, nomocītie, vai ne? Man būtu tādā kā, ka šo varētu nodzēst. Bet tad... Tad es to rezumē mēģinu no jūsu visu tukumu iedzīvotāju, ne? Un deputātu, un komisiju, un pašvaldības vadītāju, tad tas tikai kaut kur vēl, ko ne tur, jūs iedzīvot, ja? Jo tas pagaidām lēmums ir, ka mēs vienbalsīgi izmām visi, gan koku cilvēki, gan vispārējie, par to, kad, kā sauc to ielu, no kuras mēs aizzinas, jā, no Raunas ielas puses, skatoties, tad mums labajā pusē ir sliktākā stāvoklī koku, tos mēs visi piekrītam, ka mēs ņemam nost, sagatavojam kārtīgu bedri,
tie ceļa izbūves, kas ir pilna tranša, ir visas, no, uz kokums ir nevis 2 kubikmetri augstumi, bet mēs vairāk tiecamies uz 20 kubikmetriem augstumi. Tiecamies. Uz tiem tiecamies vismaz 10 kubikmetri, tāpat būs 5 reizes labāk. Kā, jo šis, šobrīd šie koki tik slimtās tauka, ja tur bija 2 kubikmetri mērnu zelta. To mēs koncentrējām dabā durstot zemi un saprotam, ka apakšā ir aplietēta grunts, grāns, šķēmas. Un tie koki tāpēc arī nespēja pilnvērtīgi augt. Tad to ielu mēs ielas pusē pie rekonstrukcijas ņemam nost. Un stādām kokus, kuri paši maksā vairāk nevis 100 eiro, bet ejam uz to, ka viņi vismaz pats stāds maksā pie 300 eiro. Bet uzreiz ir nevis 3 metri, bet 5, 6, 7 metri. Uzreiz liela auguma koks, kurš jau pirmajā, otrajā gadā met ēnu un strādā kā koks aiztur, dara visu tās labās lietas, ko koki dara, kāpēc mums vajag mums pilsētā. Par to pusi mums vismai skaidrs. Pārējais viss pēc projekta ir stāvvietas, ir pārējais tāds stāvvietas pēc bērndārs un komunikācijas var ielikt un neviens necieš, ja? Jā. Kā projektētājs arvar iedzotājiem, absolūti. Tad otra puse mums ir kreisā puse un kreisajā pusē mums ir arī liepas, kas ir šobrīd tās mums mazās mums nebūs. Mums ir otrā ielas pusē, mums ir šobrīd 45 gadus apmēram, bet vienreiz nogalotņotas, vismaz vienreiz vairākām galotnēm, bet viņas ir salīdzinoši labākā stāvoklī. Tās arī parastā liepa, bet viņas ir salīdzinoši labākā stāvoklī nekā labajā pusē. Un tās mēs saglabājam, visiem ir iedotas beigās, pat nu, no budžeta, no daudziem iedotiem sūdēts, ka šeit īstenībā komunikācijas netiek pārcelts ārā ir labs brūģis, jau trotuārs, ka to mēs saglabājam komunikācijas neļauj mums īstenībā tur sagatavot tik labi augstu nekā otrā pusē. Šeit no šiem kokiem mēģinām vienkārši viņus pārsteigts nākamo 10 gadu, 20 gadu laikā sakopt. Būtu labi paņemt nost nedaudz to noblīvēto un pieticīgu augstu un ielikt labāku. Ja nevar virskārtā visu ņemt, tur ir daudz mazās saknes, tad var atsevišķos punktos dziļumā paņemt līdz pusotram metram ielabot ievarbjot iekšā. 20-30 cm diametrā. Tādā veidā mēs ārpus šī projekta ietvaros vismam šo koku stāvokli varam uzlabot lēnām. Un tad mums ir salīdzinoši liela koku. Jautājums ir vairāk, vai šeit vēl kādu piestādi klāt vai nepiestādi. Tas ir tāds jau, ko mēs no tālākās, nezinu, tagad varam pateikt. Nu, ir viens jautājums. Tas ir jau, jā. Ko var, ja pēc būvniecības darbiem no šiem kokiem arī kāda aiziet bojā, vairāk un iemeslēt, vai kaut kur sarauti saknes darba laikā, vēl kaut kā, varētu būt, ka 10% aiziet bojā, tad piestādot šos, var arī vēl piestādīt citus kokus klāt. Bet projekta ietvaros viņi tiek saglabāt un tur netiek stādīt jauni koki. Šeit tiek visi nozaļot un iestādīt tiešām lielu kvalitīvu. Salīdzinoši dukumam lieli, nav super lieli, bet 30-35 cm. Jā, kad vismaz 30 cm apkārtnēs metra augstumā ir koku. Šī vietā vismaz 30 cm apkārt ir tas, ko nav viegli nolaust jā, un koks. Tāpēc koki izskatās. Nu, mums tāds rezumē ir. Pāris stundas darba mums ir saldētā darba grupa. Iedzotājiem, ja kaut kāds ir tās savādākas sejas, var komentēt apakšā rakstīt un arī jūs varat apskatīties, mēs varam atbildēt. Pilsētā mums koki vienmēr ir nedaudz mazāk nekā mums gribētos. Un šodien mēs redzējām vienu no variantiem, kā tad lemt un spriest viedokļi. Dažādi viedokļi atšķirās. Galvenais ir izrunāt visus punktus vienu pēc otra. Un tad jau beigās tas optimālākais risinājums atnāks. Un tad atkal jau krēslo. Tukums apskatīts, Imant gatavs saņemt video. Tu gan esi ātri. Jā, diena pagāja ātri. Tad Imants samonties un ieliks, lai arī jūs varat apskatīties. Ja jums interesē, tad Annas koku skolas biedrība un arī labie koki, kuros es darbojos, šādas video ir paredzējuši filmēt, stāstīt, rādīt, lai tā koku pasauli, pilsētas koku pasauli, tāda caurspīdīga, un mēs redzam, kas tad ar tiem kokiem notiek un kas nenotiek. Piesakies un seko līdzi.